tas, ko mēs šeit būvējam, ir kaut kas pilnīgi jauns. Nav tādu robotu, kas spētu šo te darbu izdarīt vēja turbīnā. Aironis ir sācis savu darbību aptuveni 5 gadus atpakaļ, un sākumā mēs koncentrējamies uz lielu izmēru droniem. Ja mēs sapratām, ka ir dažādi šie izaicinājumi, kas nav lidmašīnām, kas nav helikopteriem, un kur mazie droni ir par mazu, un ir dažādi tieši industriāla līmeņa izaicinājumi, piemēram, vēja turbīnu lāpstiņu apkalpošanu, ko varētu veikt ar lielu izmēru dronu. Tad, kad mēs sākām mēģināt mazgāt vēja turbīnu, mēs sapratām, ka dronam tas ir ļoti izaicinoši. Un radās ideja par robotisko risinājumu, ar ko to var darīt patiesībā daudz ērtāk, ātrāk un drošāk un vienkāršāk. Robotam ir viena alga, vai tā turbīna ir 100 vai 150 metri augsta. Robots nenogust un operators var sēdēt pie pultes, skatīties televizorā un spēlēt kā datorspēli. Darbi, kas nepieciešami, lai veiktu šo apkopi vēja turbīnām, tie nav tikai inženieriem. Ir jāsadarbojas visai komandai, jo sākumā ir jārunā ar klientiem, jāsaprot, kas te tieši ir vajadzīgs, kas viņiem ir vislielākās problēmas, kas viņiem visvairāk sāp. Tad, kad mēs saprotam, kā to redz klients, tad mēs sākam domāt, kā viņam vislabāk palīdzēt, jo reizēm klients var pat nezināt labākos risinājumus. Mēs rīkojam sapulces, diskutējam, taisam dažādus prototipus, liekam kopā, mēģinam, sākumā uz zemes, pēc tam angārā mums ir uzstādīta lāpstiņa, līdzīgi kā turbīnai. Un, protams, arī braucam pie lielās turbīnas un mēģinam. Nākotnē mēs strādājam pie sistēmas, kur šo pašu darbu varētu pat darīt no office, iekārt uzstādīt uz turbīnas. Un operatori varētu sēdēt ofisā, kā spēlējot tīkli, datorspēli, katrs vadīt savu robotu un remontēt savu turbīnu.